Daugavpils novada doma ik gadu rīko pasākumus ar mērķi noteikt labāko ieguldījumu Daugavpils novada lauku attīstībā un lauksaimniecībā. Tādējādi tiek izceltas vietējo pakastu labākās zemnieku saimniecības un mājsaimniecības. Rudenī zemnieku balles laikā saimnieki saņem no pašvaldības pelnītās balvas. Arī šogad pašvaldības deputāti atbalstīja iniciatīvu par konkursa Saimnieks 2017 rīkošanu. Te piedalās mūsu uzņēmēji, zemnieku saimniecības, un viņi piedalās ļoti aktīvi, jo viņiem ir iespēja arī reklamēties, jo mēs reklamējam viņus tieši tīpaši tie, kas pārstrādā, tie, kas varbūt audzē dārziņus un tā tālāk, ka viņiem iespēja arī reklamēties un sevi parādīt, lai par viņiem arī ļoti daudz zinātu. Pagājušajā gadā kopumā no Daugavpils novada zemniekiem un ražotājiem tika saņemti 28 iesniegumi. Viņi visi no pašvaldības un sponsoriem saņēma pelnītās godalgas. Konkursā izsludinātas 6 nominācijas, tādas kā gada lauku saimniecība, gada uzņēmums mairažošanā, bioloģiskā lauku saimniecība, ģimene lauku sētā jaunais veiksmīgais zemnieks un gada līder projekts vietējā rīcības grupā. Daugavpils novadā darbojas 500 zemnieku saimniecības, kas galvenokārt nodarbojas ar dažādu dārziņu un augļu audzēšanu, kā arī ar gaļas un piena šķirņu lielopu audzēšanu. Savukārt mājsaimniecības Daugavpils novadā ir nedaudz vairāk nekā 10. Visas šīs saimniecības var pretendēt uz uzvaru konkursā. Līdz 30. jūnijam tiek gaidīti konkursa dalībnieku pieteikumi, kas jāiesniedz Daugavpils novada domē Rīgas ielā 2. Komisija konkursantus izvērtēs līdz 28. jūlijam. Uzvarētāji tiks apbalvoti rudenī. Zemnieku ballē, kas jau tradicionāli notiks Daugavpils novada kultūras centrā.